Gadu no gada ārsti mikroķirurgi saskaras ar vienām un tām pašām pacientu traumām, bet cilvēki no citām un pat savām kļūdām it nemaz nemācās. Lielākā daļa savainojumu tiek iegūti alkohola reibumā. Cilvēki, diemžēl, neklausās saprāta balsi un dara sev pāri, ja, ka viņi no sākuma nosvin talku un tad iet talkot nevis otrādāk. Ja, un, nu, tad attiecīgi arī nu, iznākums ir tā kā ir, ka ja mēs jau varam prognozēt, ka ja tev trūkst koordinācijas un tu strādā ar instrumentiem, kas ir asi griezoši un var nozāģēt tur lielu koku, tad tikpat veikli viņi tiek galā arī ar maziem pirkstiņiem. Tātad kā jārīkojas situācijās, kad pats sev esat kaut ko nozāģējis vai arī esat kāda cita cilvēka nelaimes acu liecinieks? Jā, jūs esat viens, kas var palīdzēt. Jums nav izejas, jums jāsaņemās un jāpalīdz. Ja apkārt cilvēki ir daudz, tad vajag atsijāt tos, kas psiho un uzņemties tādiem mierīgākajiem. Ja? Tie, kas var skatīties uz asinīm, palīdz cilvēkam pašam. Tie, kas prot apieties ar telefonu, zvana ātrai palīdzībai un normālā cilvēku valodā izstāst, kas noticis, kur noticis, kā atbraukt, kas sagaidīs. Jo īpaši tas ir, ja tas noticis kaut kur vasarnīcā vai vēl kaut kur, tad neviens GPS neizstāstīs, kā pa to taciņu piebraukt tieši tur. Ja? Tas ir varbūt reizēm pat būtiskāk nekā tur, nu, kaut ko izdarīt specifisku, ja? Jo vienīgais, kas ir jāizdara līdz tam brīdim, kamēr atbrauc ātrā palīdzība, ir cilvēkam apturēt asiņošanu pēc iespējas vienkārši uzliekot tīru kādu materiālu vai kaut ko un piespiežot brūci. Tas, kurš ir apķērīgāks, tas mēģina sameklēt to nozāģēto pirkstu, jo, ja tas nav sameklēts, arī šūt nav ko klāt. Bieži vien ārsti saskaras ar norauto orgānu bojājumiem, kas radušies jau pēc amputācijas. Proti pirksts vai roka, ko varētu piešūt atpakaļ, slimnīcā nonāk tādā stāvoklī, ka neviena operācija vairs palīdzēt nevar. Un kas ir pats galvenais, tad, kad jūs esat atraduši to, ko piešūt, nevajag ar viņu darīt pilnīgi neko lieku, kā mazgāt spirtā, mērcēt kefīrā, nosmērēt ar zaļo vai jodu, ja tas viss nāks tikai par sliktu un reizēm pat var novest pie tā, ka tur nav ko piešūt vairāk. Mums ir atvesti pirksti, gan kas peld šnabī, viņi ir ļoti labi iemarināti, bet piešūšanai pilnīgi nederīgi vai uzlikt uz tīru ledus gabala. Kas viņus pārvērš tādos sasalušos cīsiņos, kas arī vairs neko nevar izdarīt. Kur tad ir jāievieto norautais orgāns, lai pēc mikroķirurgu darba tas vēl kādreiz funkcionētu? Ja tie ir pirksti, tad principā līdz ātrās palīdzības atbraukšanai varētu nedarīt pat neko. Ja jūs paši esat nolēmuši braukt uz slimnīcu, nu tā arī reizēm gadās, tad tas algoritms ir pavisam vienkārši. Pirksts tiek vai tas, kas jāšu, ja, tiek ietīts tīrā marlē, dvielī, sāla, vienalga, ja, un ielikts, nu, ūdens necaurlaidīgā maisiņā, parasti polietilēna maisiņa, kas par roka ir, ja, tad otrā polietilēna maisiņā ielai ūdeni, un tanī iemet pāris ledus gabaliņus. Tādā gadījumā, ja viss izdarīts vairāk vai mazāk pareizi un traumas mehānismas nav smags, ārsti uzsver, ka ir lielas cerības ar piešūtajiem pirkstiem kādreiz spēlēt pat mūzikas instrumentu. Mēs esam pieredzējuši, ka mūsu pacienti spēlē klavieres ļoti labi. Ja? Tā kā izredzes ir labas, nu, izņemot gadījumus, kad nu, vai nu viņš kaut kur tiek saspiests vai tur samalts vai vēl. Nu, tad, protams, ja nav ko atjaunot, tad diem žēl arī tie iznāk. Un vēl viena lieta. Beidziet eksperimentēt ar savu veselību. Zāģēšana, ciršana un pļaušana vienmēr bijis grūts darbs. Centieni atvieglot pūles palielina risku nonākt slimnīcā. Visi tie agregāti, tur man vienmēr šausmina tie YouTube klipi ar pašustaisītiem malkas cirviem un vēl kaut ko. Tie visi pie mums nonāks agrāk vai vēlāk. Visi, kas rāda, kā viņi labi skalda, ar tiem briesmīgajiem daiktiem tie nonāks pie mums. Un ir jau bijuši. Agris Blomfelds, Juris Teivāns, Dekumtā.